2010. Gadā Double Face Steels maina savu imidžu. Tad jūs laikam jau esat šādā sastāvā un jūs nofilmējat klipus kompozīcijām. Tu neesi viens tāds janvārī un ja tā nav martā. Kā notika šī imidža maiņa? Tas tad jūs sanācāt kopā un izdomājāt, ka jūs tagad būsiet smagāki, trakāki un viss tas, kas tur redzams tur no klipos. Vai arī kā tas notika? Var tev pārētāt, kā tu teici, kad ir, ja tā, ne, tu neesi viens tāds un ja tā nav? Janvārs un mars 2010. Noslēpums skatītājiem šīs abi klipi tika nofilmēti divu dienu laikā. Vienkārši otrs tika turēts zem pūra vienā un tajā pašā lokācijā. Tas bija visārprātīgākais hardkors, kur es biju piedzīvojis savā mūžā. Nu jā, tas par tiem klipiem, nu jā, tas, kad mēs izdomājām, kāpēc viss ir uzstādīts un neizmantot, nepagriezt skatu otrādi un neuzfilmēt vēl vienu klipu. Un patiesībā ir vēl viens klips, kur mēs arī darbojamies. Laiks ir dzīvs. Arī tas atbilst šai te it kā trešā albuma jaunai stilistikai. Bet jautājums par to nākamo fāzi, kas ir 10. Gadā, tad, nu, principā, mana muzikālā puse bija sakrājusi, nu, man bija sakrājies muzikāli tāds, teiksim, nu, alternatīvāks roks. Nekā varbūt klausītājs bija pieradis pirmos divos albumos dzirdēt mūsu kolektīvu. Emo gabalu smagie. Jā, un līdz ar to kaut kā gribējās to arī nest tālāk un atspoguļot. Un līdz ar to šie smagāka rakstura skaņdarba arī prasīja bišķi brutālāku attieksmi, brutālāku izskatu. Un līdz ar to mēs to konceptūru arī tādā agresīvā veidā. Nebaidies no tā, ka tur tik ļoti krasu žanu, nu tādu pārēju, var zaudēt daudz fanus? Tas vispār bija tāds pārmaiņu baigais laiks, jo, kā mēs zinām, principā ļoti daudz kolektīvi izjuka, aizbrauca, nomainījās. Principā, ja es pat uzdotu pretjautājumu, vai tu zini kādu kolektīvu, kur sastāvs nav mainījies no, teiksim, 7. 8. Gada, labi, ja mēs varētu parādīt vienu. Ja, un tie, kā parasti. Jā, kā parasti. Visi pārējie, visi kolektīvi sen ir nomainījušies vai izmiruši. Un principā tas zemākais punkts jau tajā kultūrā bija sasniegts šī gadījumā mūzikā. Un līdz ar to es nebaidījos eksperimentēt, jo pa lielam viss jau bija tā noārdīts un nomainījies, kad principā tu varēji atļauties jau darīt. Nu, bet tomēr tu izskatījies arī, nu, pēc vēlnu, tur melnas acis, izolenta uz kružu galiem un tamlīdzīgi. Kāpēc tik traki tas bija? Šoku ķēra vai? Daudz, kas bija arī Māra Priedes darbs. Nu, viņš tā kā... Nu jā, viņš tā kā, par cik Māris Priedi ir mūsu albuma producents, viņš tā kā ļoti lielu darba daļu ieguldījis ir arī šajā albumā. Līdz ar to viņš arī piedalījās gan klipu filmēšanas procesos un dažādos arī radošos procesos. Mums viņš bija arī mēģinājumā, vai ne? Un līdz ar to arī liels ir Māra pirksts tajā, teiksim, gan klipos, gan vizuālajā, gan, protams, arī mūzikā. Un viņš tā kā mums arī nāca ar to bargo, ar paskatu. Ar kirzu. Uzlika mums kirzu vienkārši. Jā, ar to bargo paskatu nāca, tā kā, lai mēs nekautrējamies.